Dīķis ielas vidū izklausās absurdi, bet ja tā ir Dīķa iela, tad tas ir ironiski. Cilvēki sociālajos medijos dalījušies ar foto un video no automašīnu iestrēgšanas milzu peļķē, kas izrādījusies pārāka par transportlīdzekļu spējām. Vietējo apkaimju iedzīvotājiem tas nav nekāds pārsteigums jau vairākus gadus, taču par esošo situāciju neviens nav priecīgs. Vietējie, vismaz es kā vietējais par šo ielu nebraucu, jo man ir bēl savu mašīnu salaust, bet nu acīm redzot ļoti daudz brauc un šajās pēdējās trīs dienās lielāko tiesu tas beidzās neveiksmīgi. Man bērni šeit staigā uz skolu un tad jau viņi man saka, ka tur katru dienu viņi redz, ka kāds ir iestrēdzis. Vakar vairākas mašīnas bija, nu vismaz pēc tā, ko Facebookā, kas Facebookā te bija vietējā grupā salikts. Ja? Tā kā nu, te faktiski regulāri brauc. Vēl šorīt te iestidzis apvidus auto. Kad ieradās LTV filmēšanas grupa, tas jau bija projām, bet tam palīdzēt bija atbraucis arī Vitālijs. Man liekas, ka te vienkārši agrāk bija ceļis kaut kāds, tagad man liekas, ka nav. Un tāpēc laik pa laikam šeit kaut kāda mašīna iesadas, tad prasa palīdzību. Pašvaldībā norāda, ka Dīķa ielas posms, kas iedzīvotājiem sagādā raizes, nav izbūvēts transportam un autovadītāji paši ir iebraukājuši ceļu pļavā. Pat laban neizbūvētais posms ir izņemts no navigācijas lietotnes Waze, taču Google Maps to piedāvā aizvien. Nākamajā vai aiznākamajā nedēļā šo ielas posmu norobežos ar betona blokiem. Pilsētā kopumā ir ļoti nu, vairākas šādas neizbūvētas ielas un arī iepriekšējos gados mēs esam saskārušies un esam bijuši spiesti arī šādā veidā slēgt atsevišķas teritorijas. Tuvāko 5 gadu laikā šo ielas posmu būvēt neplāno, jo pilsētai ir svarīgāki būvprojekti. Turklāt šis ceļš nepieved ne pie viena īpašuma, pie kā nevarētu tikt pa citiem ceļiem. Taču autovadītāji nav vienīgie, kas izmanto šo posmu. Te pat ir dzelzceļa stacija Turība, un cilvēki te arī staigā. Bet te cilvēki kā pērā. Man arī es tepat dzīvo, jāiet, citreiz, ka ir, es netiek nemazam šitie klāt, jāiet šitādi gabali riņķī ir, nu tas taču ir ārprāts. Nu. Domē atbild, ka par gājēju komfortu varēs sākt domāt un to uzlabot tad, kad iestāsies labvēlīgi laikapstākļi. Artūrs Oļševskis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.